Sinepju graudiņš, vārds katrai dienai. Paklausības solis. Šodienas rakstuvieta. Un šķirsta nesēji nonāca līdz Jordānai, un priesteru kājas, kuri nesa šķirstu, bija jau iebridušas ūdenī, bet Jordāna ir pārplūdusi visu pļaujas laiku. Tad ūdeņi, kas plūda no augšas, sastājās kā liels aizsprosts, kurš sniedzās līdz pašai Ādamas pilsētai, kas atrodas Sānis Certanai, bet ūdeņi, kas plūda lejup uz Arabas jūru, jeb Sāls jūru, izsīka. Tad tauta gāja pretī iepratim Jērikai, bet priesteri, kas nesa tā kunga derības šķirstu, stāvēja sausumā Jordānas vidū, un viss Izraēls arī gāja sausām kājām pāri, līdz kamēr visi ļaudis bija pārgājuši pār Jordānu. Jozuvas grāmata, 3. nodaļa, 15. līdz 17. pants. Šodienas pārdomas. Šodienas rakstuvietā aprakstīta epizode no Dieva tautas ceļojuma uz apsolīto zemi. Uz zemi, kurā piens un medus tek. Kādu dienu viņi atdūrās pret šķērsli, pārplūdušo Jordānas upi. Varēja šķist, ka tajā vietā šķērsot upi ir neiespējami. Kur nu vēl sausām kājām? Bet Dievs. Viņš bija devis norādījumus, ka upe pašķirsies brīdī, kad priesteri būs spēruši soli ūdenī, un visa tauta sausām kājām šķērsos upi. Savā ziņā mēs visi esam ceļā uz kādu no Dieva apsolījumiem, un reizēm mums ceļā stājas dabiski nepārvarami apstākļi. Šādos brīžos apzinies, ka tu seko pārdabiskam Dievam, Dievam, kurš atbild uz ticības rīcību. Tātad tev apsolītais brīnums notiks tikai tad, kad tu sāksi spērt paklausības soļus ticībā, sekojot Dieva norādījumiem. Un ļoti iespējams pirmie soļi būs jāspēr konfrontējot šķēršļus, kuri mēģina tevi apturēt. Šodienas lūkšana. Tēvs, patiesi, tu esi uzticams un visu varens. Es izvēlos noticēt taviem apsolījumiem un spērt soli to virzienā. Lai arī kādas upes man būtu priekšā, es ticu, ka brīdī, kad es spēršu tajā savu kāju, tu iejauksies ar savu pārdabisko risinājumu un piepildīsi savu apsolījumu. Jēzus vārdā. Āmen.